Līdzjutēji Gavilē un spēlētā ir gandarījuma pārpilni, pārspējot Rīgas celtnieka komandu sīvā cīņā finālmačā ar rezultātu 28-24 par Latvijas handbola federācijas kausa ieguvējiem kļuvuši Dobeles Tenaks handbolisti. Tādējādi dobelnieki revanšējušies celtnieka komandai par zaudējumu pērnā gada kausa finālā. Nospēlējām, izpildījām galveno uzdevumu, to, ko vajadzēja izdarīt. Beidzot dabūjām to Latvijas kausu. Federācijas kausu. Dobeli jau ilgāk izsenes ir viens no vadošajiem handbola centriem Latvijā. Daudz pēc tam uzsāk savus handbolas gaisa Dobelē, daudz pēc tam mācās Murjāņu sporta ģimnāzijā. Un tā kā arī mūsu lielākā daļa no komandas caur Murjāņiem gājuši, tad nu jā, varētu teikt, ka ir principā, jā, tāda handbolista kaltu. Jāsaka, tas ir lielais panākums, jo pagājušā gadā tā kā nevarēja kausu izcīnīt, bija sīvcīņa, tad šogad nu, komandas gāja, kā saka, uz dzīvību un nāvi. Šis kausu ir diezgan prestiža lieta, kad izcīnīt šo kausu, handbola federācijas kausu, ir viena lieta, bet ir, kas ir regulārais čempionāts, tas ir otrā kauda. Jā, teiksim, nu, šī ir iespēja sev parādīt, ka tu ne tikai regulārā čempionātā esi labākā komanda, bet arī Latvijas kausa izciņā esi. Pagājušajā gadā tas neizdevās, šogad mēs esam to paspējuši izdarīt un ar uzvijām, kā saka, un ar, droši vien noteikti arī ar skatītāju lielu atbalstu. Tā ir viena no, arī no Dobeles novada vizītkartēm. Jā, šī handbola komanda šobrīd arī spēle notiek meitenēm, kur arī virslīgā cīnās. Gūstot pārliecinošu punktu pārsvaru un pārspējot pretinieces ar rezultātu 33-25, Latvijas sieviešu virslīgas spēlēs uzvaras Laurus Plūkus arī Dobeles sieviešu komanda Reir Dobele. Spēlētājs uzsver, komandas vienotība un ātrums ir bijuši šīs uzvaras galvenie priekšnosacījumi. Manuprāt, šodien labi aizvadījām spēli, mums bija aizsardzība labāka nekā citreiz. Mums trūka viena aizsardzības spēlētāja, bet tikām, manuprāt, ļoti labi galā arī bez viņas. Man handbols ir dzīvesveids, jo es to spēlēju jau kopš trešās klases un nezinu, kā būtu man dzīve bez handbola. Tas komandas gars ir tas, kas saista, jo ja komanda nebūs tā kā tāda draudzīga, tad es domāju, ka man nepiesaistīt, bet tā kā man komandā ir visas labas draudzenes, tad tā kā ģimene tā jau ir izveidojusies Dobelē. Latvijā viena no labākajām vietām, kur trenēties handbolu. Arī sporta centrs ir tā vieta, kur trenēties, un mums ir labi treneri. Gandarījumu par savu audzētņu profesionālo attīstību un ieguldītā darba rezultātiem pauž arī Reir Dobele komandas galvenā trenere. Handbola popularitāte jauniešu vidū arvien pieaug, un viņas prāt tā ir saistīta gan ar spēlē raksturīgajām īpatnībām, ātrumu, asumu un cīņas sparu, gan tās pozitīvo nozīmi jaunieša vispārējai attīstībai. Šodien spēlē riktīgi gāja no rokas labi. Ir uzbrukums labs, ir aizsardzība laba. Es esmu apmierinātā spēle. Treniņu process ir dažāds. Ir svaru zāles, ir arī prarastā zāle, ir spēles, ir dienas, kad mēs tikai spēlējam. Nu, par rutīnu to nevar nosaukt. Treniņu darbs. Te jābūt ir azartam, azartiskam. Jā, arī jājūt ir blaku spēlētāju, jo viens jau te nav karotais. Tomēr te ir komandu spēle un sadarbība te ir ļoti svarīga. Un vēl, es domāju, spēļu domāšana. Te arī attīstās, jo no mazām meitenēm jau var redzēt, ja, ka viņi sāk domāt, kurai kā jāpiespēlē, ar kuru kā jāsaskrienās. Un tas viņam nu, pieaug, ar gadiem pieaug, un tad viņi jūt, vienkārši jūt viens otru. Tā ir tā loģiskā domāšana, spēļu domāšana. Lai gan tieši handbols tiek dēvēts par Dobeles galveno sporta veidu, tā ir viena daļa no tām iespējām, ko piedāvā Dobeles sporta centrs. Dobeles daudzfunkcionālā halle vienkopus apvieno neskaitāmu populārāko sporta veidu treniņu nodarbības, trenažieru un svārcelšanas zāles, sporta centra treneri ir pārliecināti, fiziskā slodze ir cieši saistīta ar cilvēka laimes stāvokli. Viens no svarīgākajiem iemesliem, es domāju, tā ir pat pašsajūta. Tas nenozīm, ka visiem jābūt modeļa izskatā, visiem jābūt muskuļotajiem, visiem jābūt nezin kādiem 90-60. Vislabākais tā ir pašsajūta. Lai tu jūstos pats, lai tu esi lokans, lai muskuļu tonus ir. Nu, es nedomāju, ka mēs visi esam tievi un slaidi un skaisti. Mums katram ir savs ķermenis, mums katram jāpieņem sevi tāds, kādi mēs esam. Un ja tu esi apmierināts, esi laimīgs. Ar valsts un pašvaldības atbalstu Dobeles sporta halles būvniecība sākta 2006. gadā un jau 2007. gada janvārī tā apdzīvota, taču ideja par daudzfunkcionāla sporta centra nepieciešamību radusies jau 2002. gadā. Sporta centra direktors uzsver līdz ar halles atklāšanu sporta dzīve Dobelē attīstījusies ļoti strauji. Laiks, kad ir jau tehnoloģijas pārņēmuši lielu daļu cilvēku un ir sevišķi bērns,
Man liekas, vislabākā atslodze no šīm tehnoloģijām un sevis pilnveidošanā ir droši vien šīs fiziskās aktivitātes. Un tāpēc man gribas arī teikt, ka fiziskā ar garīgo iet roku rokā un tas vienotru papildina. Dobeles sporta centra pārstāvji ikvienu iedzīvotāju neatkarīgi no fiziskās sagatavotības, vecuma un dzimuma aicina izmantot Dobeles halles sporta centra piedāvātās iespējas un atgādina, ka sports ir lieliska iespēja kā rūpēties un uzlabot gan savu veselību, gan pašsajūtu.